Jau otro mācību gadu Ventspils pirmai ģimnāzijai ir valsts ģimnāzijas status. Pēc Ventspils valsts pirmās ģimnāzijas direktoras vietnieka Oskara Kaulēna vārdiem, līdz ar statusu maiņu ir mainījies ne tikai skolas nosaukums, bet arī palielinājies veicamo pienākumu skaits. Tagad valsts ģimnāzija ir vienlaiks arī reģionālais metodiskais centrs, kā arī paši pedagogu tālāk izglītības centrs. Viens no reģionālā metodiskā centra pienākumiem ir rīkot pieredzi apmaiņas programmu īstenošanu citu Latvijas ģimnāziju pārstāvjiem. No vienas puses ir valsts ģimnāzijām ir pienākums regulāri organizēt metodiskos pasākumus ģimnāziju kolēģiem un arī skolēniem. Mēs pirmajā gadā skolēnu pasākumu izmēģinājām un bija labs atsauksmes. Tajā gadā mums gan pieteicās diezgan mazas valsts ģimnāzijas, un tad šogad mēs izlēmām apvienot un atsaukt arī skolu vadības komandas, lai viņām piedāvātu savu pieredzi, ko mēs daram ar metodikas lietām skolā un kā reģionālais metodiskais centrs, kas ir Ventspils ģimnāzija, un iepazīstināt un iegūt īstenībā arī no viņiem pieredzi, ko viņi dar savā skolā. Nulikā notikušās vizītes laikā skolu vadītāji un metodiķi no 10 valsts ģimnāzijām piedalījās programmā Inovācijas izglītībā Ventspils pilsētā. Kā atzina Liepājas valsts pirmās ģimnāzijas direktors Helvijas Valcis, Ventspils un Liepājas ģimnāzijas nudien nav konkurences, bet gan tieši otrādi. Tās ir izglītības iestādes, kas var iedvesmot vienu otru. Šodien mēs esam atbraukuši. Lai gūtu iespaidu un iedvesmotos un tādu pieredzi, ko Ventspilnieki dara šeit savā ģimnāzijā. Man ir sajūta, ka mēs esam divas skolas, kas iedvesmojās viens no otru, un ļoti daudz lietas, ko mēs mācāmies viens no otru. Un no šeit, es domāju, Kurzemē mēs kā tuvākās divas tālas valsts ģimnāzijas, bet faktiski mēs esam ar Ventspilu tuvākās valsts ģimnāzijas, un mums ir ļoti svarīgi varbūt tiešām netik daudz konkrēti kā sadarboties un atrast šos te kopējos saskars punktus, un tie ir ļoti daudz. Mēs tiešām gūstām iedvesmu viens no otru. Dobeles valsts ģimnāzijas direktore Inese Dīdže arī norādījusi to, cik svarīgi ir rīkot līdzīgas pasākumus un uzsvēra nepieciešamību Latvijā savstarpēji sadarboties visām valsts ģimnāzijām. Noteikti tas ir ļoti svarīgi savu kompetenci pilnveidošanai gan administrācijām, gan arī skolotājiem, gan arī skolēniem. Tas ir ļoti nozīmīgi. Un kā vispār norīt pasākumus Ventspilī? Viņš ir labs vai patīk? Man patīk, kā notiek, jo cilvēki zina, ko viņi dara. Viņi ir ļoti atraktīvi, azartiski, zinoši. Nu, katrā gadījumā es teiktu lielu paldies, kā viss ir organizēts un ko mēs šeit iegūstam. Vienlaiks ar semināru pedagogiem Ventspils valsts pirmajā ģimnāzijā noritēja vēl kāds īpašs pasākums. Skolēni no 8 ģimnāzijām piedalījās interesantu uzdevumu veikšanā. Līdz ar to kopā 15 komandas un katrā komandā ir skolēni no dažādām valsts ģimnāzijām. Pirmkārt jau, lai viņi sadarbotos un iepazītos ar citiem kolēģiem, nevis palikt tikai tajā kompānijā, ar ko viņi ir atbraukuši. Un otra lieta, tās praktiskās darbnīcas, kuras mēs viņiem piedāvājam, ir orientēts uz to, lai tas būtu ļoti intensīvs darbs, bet tur ir vajadzīgs vienkārši mazāk komandas. Un tāpēc piecas komandas ir vienā telpā, dar vienu veidu uzdevumu, cits piecas ir citā telpā, un tad viņas rotē tā, lai katra komanda būtu pabijusi katrā no tiem praktiskiem darbiem. Nodarbību laikā skolēni darbojās ģimnāzijas laboratorijās, veicot interesants uzdevums tematikā par dažādām fizikas, elektronikas un programmēšanas tēmām. Pildama uzdevums, desmit āķīgu uzdevumu. Kaut kur iepriekš tādi pasākumi jau notika bijāt? Nē, pirmā reize. Pagaidām viss interesants. Esmu pirmā reize šādā projektā. Un kā vispār kādas emocijas tu sajūtas? Interesanti, jauni cilvēki, kaut kas pilnīgi jauns, kas nav darīt. Nav grūti, piemēram, jūs nepazīstat viens otru, nav grūti sadarboties. Nē, viegli. Komunikācija un tā. Ventspils valsts ģimnāzija kā reģionālais metodiskais centrs pirmo reizi rīko šādu mērogu pasākumu, pulcējot vienu vietu valsts ģimnāziju pārstāvis no visas Latvijas. Valsts ģimnāzijas dara vēl citas funkcijas, tās nav parastas skolas, bet viņām ir jāizglīto un jāpalīdz profesionāli pilnveidoties ļoti daudziem skolotājiem. Līdz ar to ir ļoti svarīgi dzirdēt, saprast un mācīties vienam no otru un redzēt, ko katra skola katrā reģionā dara. Jo, protams, reģionu specifikas ir ļoti dažādas. Ja katrai skolai ir kaut kas noteikts, kāpēc viņi dara to, ko viņi dara. Bet šobrīd ir sajūta, ka arī Ventspils valsts pirmajā ģimnāzijā ir arī lietas, ja, ko mēs varam piedāvāt, ja, ko mēs daram vai ko mēs ilgstoši laiki esam darījuši gadiem un dalīties tajā labajā pieredzē, kas skolā ir uzkrājusies.